Iepazīstieties, nāk 12. B klase. Ja kāds saka, ka Latvijā trūkst patrioti, mēs varam viņu iepazīstināt ar Ādolfu. Niks un Klaus prot rāpīt gan vārtos, gan sirdīs. Viktorijas fizikas likums, jo smagāks domas, jo lielāka inerts, tātad jo grūtāk tās apstādināt. Alfrēds pelna tikai 3, bet tas runājot par basketbolu. Varonim jābūt vienam, Sandi, ja varoņu ir daudz, to sauc par huligāniem. Luīza ir tā, kas ceļ gan klases, gan skolas reitingu. Kaspars ir kluss, bet ar labu sirdi. Ja Stefānija nav precējusies līdz 30 gadiem, tad jūs ziniet, kur ir visi pilsētas kaķi. Ja Kārļa atmiņa viņu bieži viļ, tas nozīmē, ka viņai ir liela potence. Signe un Ilvija ir mūsu klases skaistās un dzīves priecīgās meitenes. Dāvis lauž gan stīgas, gan sirdis, un zināšanu slāpes vislabāk dzēsēja alū. Arturam svarīgi ir īstajā brīdī atrasties īstajā vietā. Martas filozofija, taisnīgums, kad visiem tiek vienlīdzīgi un tev ir mazliet vairāk, smejās. Arturs spēj piemeklēt ritmu jebkurai dzīves situācijā. Līvai pat visefektīvākais trenažieris mājas apstākļos ātri pārvēršas drēbju pakaramajā. Ar Aleksandra autovadīšanas manieru būtu stulbi uztraukties par holesterīna līmeni asinīs. Teātris nebūtu teātris, ja nebūtu laimes. Puiši laimes dēļ ir gatavi pat uz neprātīgām rīcībām. Kristai ir draugi, daudz draugi, jo jebkurš spēj novērtēt patiesumu un dzīves prieku. Visi šie cilvēki kopā veido 12. B klasi. Dažādie raksturi un spējas netraucē viņiem atrast kopīgu valodu, sniegt atbalstu otram. Tā domāju es, skolotāja Silva.